likums, kurā mēs tā dzīvojam, vai to pieņemam, vai nepieņemam. Tas varētu būt uz katram uz saviem pleciem. Un, protams, mēs gribētu šās mūsu likumi tajā ietvērt to vēstījumu un spēku izvest, varbūt visas dienas garumā. Tomēr man nācās ieturēties pie tā plāna, ka mums ir paredzēts arī saruma veidā stiprināt sevi un zināšanas, paliek ar to plašām skatu uz lietām, kas mums jau ir zināmas. Un tāpēc es to viņu aicināšu priekšā Ines Krūmiņu. Bet kamēr viņa nāk, mazliet par vienošanu patiskajā dzīves ziņā. Kas varētu būt tā mums vienošanās latviskajā dzīves ziņā? Es domāju, ka mēs katrs esam kā daļiņi no ļoti plašu kopumu, kas veido veselumu. Un katrs mēs ar savām zināšanām, ar savu darbu vai to, ko mēs daram ikdienā, ar savu izpratni, mēs aizpildam šīs te daļiņas un veidojam šo kopīgo talpu, ko mēs apzināmies kā latviskā dzīves ziņa. Un tāpēc šeit konferencē mēs esam centušies, cik mums ir iespēja šajā dienā un arī vakardienā saicināt tos cilvēkus, kas dara. Un varbūt nevienmēr ir sanācis visiem būt kopā, un tāpēc mēs esam tik dažādi un arī dažādi aspekti tiks apskatīti. Un es ceru, ka jūs to visu gudri caur savu savām zināšanām un sevi izlaidīsiet un nobūsnēsies jums tā skaidrība. Bet jums būs arī viens uzdevums. Protams, ka ne visiem tiem, kas vēlēsiet dalīties ar savu izpratni. Gatavojoties konferencē, mēs lūdzām arī tiem lektoriem, kas uzstājās atsūtīt savas domas par to, kas ir latviskā dzīves ziņa. Un mēs esam centušies to apvienot, tas nav jāuztver kā kaut kāds gatavs formulējums. Mēs necenšamies ielikt to, teiksim, kādā rāmī, bet es jums tagad nolasīšu, lai jums rosinātos domas un klausoties lektorus, jūs varētu vēlēties tās lietas, ko mēs neuzskaitām. Bet es saku, mēs neieliekam to rāmī kādā, kurā mums ir sevi jānodefinē, kas ir latviskā dzīves ziņa. Bet mēs cenšamies apzināties, kāpēc ir šī konference, kāpēc šis nav vienkārši sajūtas vai satikšanās. Mēs apzināmies tos laukus, kur mēs esam spēcīgi, kur cilvēki jau darbojās, un apzināmies tās lietas, kuras ir palikušas novārtā. Piemēram, tas, ko Jānis minēja par Dainām. Mēs visi zinām, ka tāds ir, bet varbūt, ka mums vajadzētu vairāk par tām runāt un izprast. Un vēl noteikti ir kādas lietas, kuras it kā mums ir līdzās, bet, diemžēl, kaut kādas vēsturiskie aspekti ir neļāvuši tiem tik spēcīgi izdzīvot, un mums ir vajadzīgs atkal un jauna tomēr pacelt šīs zināšanas. Latviskā dzīves ziņa. Kas tā ir? Latviskā dzīves ziņa – garīgo un tikumisko vērtību kopums, kas kultūrvēsturiskās attīstības gaitā pašas tautas radīts un izkopts, nosaka un veido latvisko patību, identitāti. Tās kodolu un kultūru Eiropas un pasaules kultūras vispār cilvēcisku vērtību. Latviskās dzīves ziņas savoti ir Dainas un citi folkloru savoti, Baltijas, Somogru un Baltu cilšu miedarbībā izveidojies raksturīgais pasaules skatījums. Latvija tikumu dziesmas, kas iezīmē un māca tikumiskos ideālus, kas dzīvē un darbā kopjam gan individuāli, gan sabiedriskai dzīvošanai. Raksts, ornaments. Tā zīmes, tēli un simboli, kas līdz mūsu dienām saglabāti arheoloģiskajā un etnogrāfiskajā mantojumā un apskatāmi kopā ar Dainām un pārējo folkloru. Gadskārtu un mūža godu tradīcijas cilvēku un dabas vienotībā. Nācija veidošanās vērtības latviešu tradicionālajā mūsdienu kultūrā
kopīgā vēsturiskā akmiņa un ideāla, tā simboli un atbildi. Pati dievelēstā pasaule, daba. Latviskai dzīves ziņai ir individuāls, sabiedrisks un vienlaicīgi vispār cilvēcisks raksturs. Tā vēršas pie katra cilvēka iekšējās apziņas, māca caur labo, audzina, tikumību, piederību, atbildību, godu un cieņu. Latviskās dzīves ziņas uzdevums ir dot latviešu garīgās un tikumiskās vērtības. Ir dot latviešu garīgās un tikumiskās vērtībās balstītus orientierus, tautas pieredzē balstītu pasaules izpratni un pārliecību par tradīciju īpašo, nepārējošo nozīmi, kas palīdz nenomaldīties mūsdienu postmodernajā pasaulē, neatkarīgi no dzīves vietas. Māca lepnumu par piederību senai un nozīmīgai kultūrai un garīgai tradīcijai, palīdz saprast savu dzīvošanas dziļāko jēgu, paudžu paudzē mantotās sakrālās dzīves vērtības un laimes formulu ģimenē, tautā, cilvēcē. Latviskā dzīves zīme ir latviešu tautas zināšanas kopums par Dievu un dievlaisto pasauli un tās likumu.